Pāna būs? Pānes, vajadzēs? Nu jā. Cepamais, grillējamais. Kaut ko jau man vajadzēs. Tagad es jūtos pēc drukātās preses, kur ir rakstīts 15:30, ka jums ir pauze. Man ir atlikušas, cik tur, 3 minūtes, 5 minūtes. Un sanāk tā, nu, man nāk prātā divi tādi mazie punkti, ar kuriem es ikdienā saskaros. Atnāk tāds cilvēku bariņš, diezgan regulāri, un viņiem viņi rāda pulkstenī, viņiem ir 3 līdz 5 minūtes, lai viņi paēst, vai gātri steiks, veseli zivi izcept un visu kaut ko. Protams, to visu sakrauj, un viņi ir pēdējie, kas aiziet. Nu, lūk, apmēram šādi tādi mazi stresi jūs, man liekas, iezinat. Nu jā, tad es palūkšu uzlikt prezentāciju, kas bija man Facebookā, jo tā prezentācijas nosaukums, kas ir drukātajā virsū, ir uzrakstīts tik sarežģīti, bet tas ir tik vienkāršs cilvēks. Un es stāstīšu jums. Mani sauc Raimonds Zomers, un cēsies parunāsim par to, par darba resursu, par to zinātkāri, par to izpēti, kā izaudzināt un kā noturēt. Visi par un ap darbspēku, man liekas, tas nu, svarīgākais moments šobrīd. Viss pavisam vienkārši tiekamies cēsīt. Nu, re, par un ap, šodien, ja mēs visu laiku par to runājam, un tā kā es esmu nu, tāds praktiķis, tad es ņemšu saviem piemēriem, un arī prezentācija būs ar man saistošām lietām, proti produktiem, produktu grupām un inventāri, un arī paskaidrošu, tad, ko es ar to visu domāju, un kā tas ir no mana skatu punkta, cīņa, es nebaidos no šī vārda, cīņa ar cilvēkiem, kas strādā kopā ar manīm, un nu, lai viņi ilgi strādāt ar manīm, jo man ir vienmēr bijis svarīgi, nu, tā, lai tas ir garš ceļš, nevis tikai vienu dienu. Jo vienu dienu mēs esam vienmēr visi kaut kā iespringuši un forši un kvalitatīvi, bet ilgtermiņā tas ir ļoti, ļoti grūti. Lūk, un pats jau pats sākums ir zinātkāri, kas ir vajadzīga, kad cilvēkam tā ir, tad visi ir baigi forši. Un tad viss aiziet pats no sevs. Un tad, kad viņas nav, nu, tad sākās viss tas, par ko mēs runāsim tālāk. Komanda. Nu, tāds skaists vīnogu ķekars, kur ir daudz vīnogas. Ja ir viena šķīvi, tad to nekad neņem. Ja ir šāds te veikala plaukatā, tad mēs visi gribam. Tad līdz ar to mums vajag komanda. Un tur, kur ir komanda, tur ir arī problēmas. Tad, tur, kur jo komandā ir parasti daudz. jā, man bieži kā pasmējās, man tā vieglāk. Vai ne? Jā, tad par katru to komandu, un tad mēs viņam sadalīsim tādos mazos posteņos, nu, kas ir galva, šefpavārs, direktors, tad jau tur tālāk aiziet zāles pārziņi, virtuvē cepēji, tad jau ir apkopēji, tad jau ir kas visu to mazgā, un tas viss kaut kā smuki mums jāsavāc kopā, konkrēti arī man, un tieši tāpatās arī jums, un tad tur notiek tā būtībā cīņa, kā tad es to visu daru un kā es esmu to iedomājies, jo daudziem ir savādāks pieejas. Teiksim, restorānā mēs esam divi īpašnieki un nu, man ir tāda saudzīgā pieeja tam visam, ir arī drastiskā pieeja, bet drastiskā pieeja jūs noteikti klausīsies nākošajā seminārā. Un es stāstīšu tad par to, kā ar tādu maigāku dvēseli varbūt var panākt arī kaut ko foršu, garšīgu un smaidīgu. Nu, lūk, nākošais ir citrons, kas man liek tādu, nu, tāds, nu, kaut ko svaigu, siekals savā mutē, un kaut ko tādu interesantu. Un ko es šeit esmu līdz šitam visam apakšā? Kas tad ir vajadzīgs tam cilvēkam, lai viņš strādātu, lai es pats būtu laimīgs, un viņš arī. Tas ir pats produkts. Tad viņam ir jādod iespēja, protams, man pašam arī, jo es pats, nu, neteikšu ar nožēlu, bet es strādāju vēl jau projām pie pannām, plītīm, pie nažiem, arī dzene pie datoru un arī šobrīd runāju ar jums. Tad pats produkts nevar šobrīd uzbūvēt impēriju un kaut ko skaistu un foršu un garšīgu, ja mums ir jāstrādā tikai ar to, vai cilvēkiem ir jāstrādā tikai ar to, ko var šobrīd dabūt veikalā vai bāzē, kas ir sasaldēts, nu, lai tā smukāk, bargāk skanētu pirms 10 gadiem. Pilns tirgus, pilns bāzes ir ar šīm te precēm, ko, nu, kas viņi zina, kur viņi kā ir iegūts. Skaidrs, ka visi tiecās pēc cenas,
Lai būtu lētāk, lai būtu lētāk un lētāk, bet beigās tur nekas nesanāk. Cilvēki paliek ar vien izglītotāk, interesantāk, un viņiem ir zināšana par to, kas ir labs un kas ir slikts. Un tad sākās, kad saimnieks grib labāku peļņu, liek viņiem nopirkt 10 gadus vecu sasaldētu vistu, un tad viņam ir vesels garšvielu komplekts, ar ko viņam jāsamaisas vistu, un pēc tam jums jāpārdod. Nu, iestāstīt to, ka tā ir pareizi, un tieši tā vajag darīt, un to visu sareizināt ar koeficientu reiz 5, nu, tas ir principā neiespējami. Tāpēc šis citrons ir par stāstu par to, kad ir jādod cilvēkam tas, lai viņš varētu labi strādāt ar produktiem. Nākošais. Nu, tāda, man varētu tāds ražības simbols, es to tādu pa graudiņu nosaukt par labību. Nu, tā varētu būt nauda. Kā visiem cilvēkiem, viņiem arī vajag, tie, kas strādā virtuvēs un zālēs un visur citur, viņiem arī ir vajadzīga nauda. Neskatoties uz to, ka viņi ir vienmēr paēduši un siltumā. jā, tad atalgojumam arī ir jābūt nu, plus mīnus labam. Bet šeit ir tāda viena niansa, ko es gribētu uzsvērt, kad algi ir forši, un šobrīd cilvēki ir tādi ļoti primāri, viņš atnāk, viņš vēl neko nav izdarījis, un viņam uzreiz jau vajag. Nu, tātad piena, kā tāda paaudzes, dažkārt kaut kur lasu, kad ir paaudze, kurai jau kaut kas pienākās. Nu, tad viņš jau ir atnācis līdz manī, man jau ir jāsamaksā par to. Nu, labi, bet ja tas stāsts ir par to, ka, nu, lai nopaļot, šobrīd arī visi šī gadā tiecās uz to, ka grib visu 1000 eiro algu. Tad zemāka alga mums būs, nezinu, decembrī, pieņemsim 1000 eiro algu. Bet tenī pašā laikā cilvēks vispār pat neaizdomājas par blakas lietām, ko sniedz, teiksim, mūsu konkrētā profesija. Proti, viņam, ja viņš strādā citā vietā, neaizvainošot nevienu, es nenosaukšu citu profesiju, viņš saņems tur 1200, pieņemsim. Bet viņam ir jāpēd, jāiedzer kafiju tāpatās, viņam ir vēl kaut kas jāizdara, un to visu sākot skaitīt, ko, teiksim, mūsu sfēra, nodrošina nu, nosacīt pa velti, vai to maksā darba devējs, viņam sanāk lētāk dzīvē strādāt pa 1000 eiro, nevis pie tā kaimiņa pa 1200, un varbūt tur ir augsts, tur ir drēguns, un tur varbūt vēl veselības problēmas un viss kaut kas tomlīdzīgs. Līdz ar to šī brīža jaunieši it īpaši tik tālu neskatās, viņiem ir jāpalīdz to visu nu, tā kā pagriezt un paskatīties, bišķiņ trīs soļus tālāk, un tad viņam nu, tā lēnām Nu, neteiksim, ka tanī brīdī, bet pēc divām dienām viņš atzvan, ka viņam tas ir tā kā, nu, tā kā lēnām aizgājis. Un, nu, tad mēs varam veidot tālāk diskusiju par to, nu, varbūt mēs tomēr strādājam. Nākošā lieta. Nu, cik interesants instrumenti. Nakšiņas un nazīši. Nu, te jau, kā jau bildīt pat rādu, te ir stāsts par instrumentiem un par labiem instrumentiem. Tehniskais nodrošinājums špikerī ir rakstīts. Atkal mēs varam runāt par jauno paudzu, un tie, kas teiksim, kaut ko meklē, tie vienmēr aiziet jau pie vairākiem. Un es pats ļoti bieži ar to saskaros, un esmu saskāries, proti cilvēks ierodās uz vietas darba interviju, viss viņam apmierina. Protams, ka pirmā diena, pirmā stunda, pirmās 10 minūtes, viņam kaut kad, kaut kur ir jāieiet tajā ražošanā, nu, parādīt sev savus prasmes un iepazīties ar kolektīvu un esošo darbu vidi. Ja visi citi pārējie punkti, kas viņam ir svarīgi, viņam apmierina, teiksim, visās trijās vietās, un šie, jo darba vidē, redz, kad instrumenti ir lietoti jau 10 gadus, uzņēmums varbūt ir vaļā tikai gadu, krāsens varbūt durvis neturās ciet, bet strādāt var. Un tad ir vēl kaut kādi šie te, nu, mistiskie iekārtu trūkumi un šie te darba apstākļi resursu labojumi jāveic, lai varētu kvalitatīvi strādāt. Sabiedrība mūsdienu jautājumu tam nav gatava. Nu, īstenībā arī ir ne tikai jauni, bet arī nu, jau cilvēki, kas ir mana gājuma un varbūt bišķiņ vēl pat uz augšu, kāds sanāk, varbūt pat uz leju, tad attiecīgi viņiem tas arī ir ļoti, ļoti svarīgi, kad vairs neķēpēties ar lietām, kas nav nu, mūsdienīgas un normālas, lai varētu normāli strādāt. Tālāk. Vai šī tas ir labs. Jā. As un labs. Divi vienā. Pipars uz mēles.
Šeit es esmu palicis apakšā disciplīna. Tā ir, nu, jau pirma, iepriekšējais kungs jau tā nobļāvās, es sarāvos, jūs noteikti sarāvāties, un tieši tas pats ir arī mūsu sfērā. Un mūsu pienākumos cilvēki grib un pieprasa it kā disciplīnu, bet arī pašā laikā viņi negrib īsto disciplīnu. Dažos vārdos, kas šeit ir apakšā, ja cilvēkam ir visatļautība, tad tas viss kaut kad beigsies. Ja darbā ir jābūt 11.10, darbā ir jābūt 11.10, nevis 11.12. Ja darbā ir jābeidz darbs 11. Vakarā, tad viņš ir jābeidz 11. Ja aliņi varēs iedzert pēc 11, tā tad varēs pēc 11. Un visi šie te punkti, kas ir nolikt iekšējās kārtības noteikumos vai šefu uzstādījums, jo katrā vietā noteikti tas viss varētu būt savādāks, un, kā jūs zināt, noteikti katrā uzņēmumā taču ir kaut kādi iekšējās kārtības noteikumi, un atkāpes no normas vai neievērošana, vai cilvēki nu, kaut kā tur visu to cenšas apiet, kārtīgie, korektie cilvēki to necieš, sākās bubināšanas, un viens uz otru skatās šķībi, kvalitatīvi vairs nestrādā, un jūs ziniet, tur, kur ir vairāk cilvēki, tur ir vairāk rīvēšanās un vairākas problēmas. Līdz ar to sākās iekšēji kaut kāda nemiera, un tad, kad ir kaut kādas slēptās aptaujas vai izdala lapiņas, kad cilvēki saraksta, kas viņiem nepatīk, tad tur šo visu skaisti redzēt. Man nepatīk, ka tas tā atnāk ātrāk, nepatīk, ka tas aiziet vēlāk, un viss šīs te lietas, kas atdurās pret disciplīnu. Lai kā tas arī nebūtu, tas, kas šo disciplīnu neievēros vai nepieņems pašā sākumā, nu, tas ir ilgi skaidrs, ka ar mums nenoturēsies, un, bet tie, kas noturēsies, tad tas ceļš ir nu, tāds ļoti tāls ejams. Kā jau es teicu pašā sākumā, tad ļoti svarīgi ir kaut kur aiziet ilgtermiņā, nevis vienu dienu uzbūvēt pop-up un to visu pamest. Tā. Tālāk. Nu, kas tad, nu? Garnela. Tāda panēta, interesanta. Es ieliku tāpēc, ka tad, kad es sāku savus gaitus šī sfērā, tad šādi es nezināju. Nu, kartupils burkans bija, jā, kāpusts bija, bet šitais ir kaut kas interesants. Tanī laikā. Tagad jau, protams, viss ēd tikai šito. Te iet runa par jaunām garšām. Tolaik tā man arī bija jauna garš, jauna pieredze, jauna idejas. Un, jā, tad par jaunām lietām, kas rada interesi par to, ko mēs darām, un noturēt cilvēkos nu, tādu labestību un virzību uz priekšu, nu, lai kopā mēs varam iet, jo pats sākums bija ar komandu, taču pareizi, un mēs visi kopā ejam, jo tad vienā brīdī vienam paslīd kāju, otrā brīdī vienam beidzās enerģija, trešajā dienā viņš saslimst un tamlīdzīgi, bet ja visi virzās vienā gaitā, nu, tad tas mērķis kaut kā ātrāk nāk un ir drošāk. Nu, lūk, un šeit ir stāsts par to, ka ne tikai es vadu seminārus, bet arī, teiksim, cilvēki, kuri ar manim strādā, es redzu, ka viņš to var izdarīt, un es viņu ļoti bieži iesaku, ļoti bieži palīdz uztaisīt vai nu savu veco prezentāciju pārtais vai tamlīdzīgi. Cilvēkiem dodu iespēju nu, kaut kā izpausties, kļūt zinošākiem, gūt jaunu pieredzi, un tādējādi viņam atkal ir tāda sajūta, kad viņu atbalst, un viņš var iet uz priekšu un attīstīties šī jomā nu, dziļāk un plašāk, jo bez atbalsta īsti nu, nekas nesenāk. Ananās. Vai viss zin, kā aug ananās? Jā. Ananās aug, es vismaz sen atpakaļ, domāju, ka viņš aug kokā. Nē. Viņš aug viens pats, zaļš un pa vidu citāds. Tad viņš ir vieninieks. Viens. Individuāla pieeja. Jā. Tātad kolektīvs mums ir daudz, liels, bet tas jau nenozīmē to, ka mums tagad viss forši ir atkal dzīvē sakārtojies. Individuālā pieeja. Vienam šodien zobs sāp, viņam vajag iedot ibumetīnu, un tā viņš uzreiz strādā. Vienam sievai jānopērk ir puķes, viņam vajag 10 eiro iedot avans. Kādam... Nu, bērns jāizņem no skoliņas, nu, sēžos un brauc un izņem. Un šādi te sīkumi visi katram individuālai pieejai, jo svarīgākais jau ir, lai vakarā
viesi būtu apmierināti, lai man būtu nomizot kartupeļi, lai trauki būtu nomizot. Nu, nākās, nākās risināt šo te, nu, ananās sindroma, ne? Nu, tā nu viņš man tur sanāk. Nu, dienas nesaprotu, kā var vadīt, kad ir kolektīvā 500 cilvēki, bet nu, līdz tam jau noteikti kādreiz es nonākšu, un tad garu bārdu es atnākšu un pastāstīšu, kā tas ir. 500 bērns izņemt no dārziņa. Vai? Man ekrāns rāda 27 sekundes, ļoti, nu, mums tas iet smieklīgi, es neierakstīšos, ka es 3 minūtes aizšaušu bišķiņu greizi. Es ļoti atvainojos, bet kafija lejā ir, es pārbaudīju. Tad ātri par šito te inventārs, vēl bišķiņu par to, panna un viena ola, šī tā laimīgā ola, tagad, ko visi ēd, Latvijā jau tikai ēd tās olas, kuras ir sveitītas un augušas kaut kur. Un šeit ir stāsts par to, kad cilvēku resursi iet mazumā, un mums vajag lielākas pannas. Un pannās izcept uzreiz 5 solis, nevis vien. Proti ar visām tām izrētošajām sekām, krāsens lielāk, jaudīgāk domāt, kā varam kaut kur optimizēt, lai var maksimāli izslēgt šo te cilvēcisko faktoru, jo ēdināšanas sfēra ir viena no tā visā pasaulē. Neiet runa par lieliem konvērjiem, kur pits stājas un tamlīdzīgi, kas nodarbina cilvēkus, kuri... Nu, neteiksim tā, visi ir ar augstāku izglītību, ka viņi ir situētākie, ka viņiem nu, galīgi negaršo aliņš un tādi. Tie visi, nu, tie visi ir mūsu nu, darbinieki. Un, nu, lūk, un šo visu tad panu ar 5 olām tikai uz priekšu. Nākošais, man vēl 2 slaidi, nu viss būs. Ķirši. 2. Tas vienmēr, man vienmēr ir paticis, lai kūku noslēgt, vajag augšā nolikt ķirsīt, vai ne? Vai kokteili ir kafija, putkrējums un augšā ķirsīts. Nu, lūk, tiešā patās arī cilvēkiem darba vidē, nu, vajag to ķirsīt. Nu, apdrošināšana. Prēmiju. Restorānu. Nu, lūk, un šajās viss mazās lietas, jo es jau te visu dienu esmu starp citu un klausos, ko citi runā. Tiesa, paldies, tu biji foršs. Nu, ar to es varu sev tāpat nu, pateikt. Pārējiem jau ir gandrīz vienalga par to. Līdz... nu, jā, sanāk tā, ka paldies un foršs tā ir ikdiena, bet vispārējais, ko jau es te minēju, nu, kaut kādi šīs te bonusu sistēmiņas ir jādomā, un tas ķirsītis vienmēr ir jāuzliek. Nu, un pēdējais, protams, meduspods. Visi grib meduspodu un to lielo karotu. Un proti, nu, šeit ir tā vistā savākot kopā, lai pie tā tiktu, tad maksimāli jāiedziļinās cilvēkiem jāpalīdz sasniegt tos mērķus, kas arī ir viņiem, un ja man ir tāda iespēja vai jums ir iespēja, tad jūs noteikti zināt, ka viņas kaut kur pabakstīt ir dažkārt foršāk, nu, nekā viņas varbūt noniecināt, un tad kopā viņi atbalstīs mūs, mēs viņus, nu, tad kopā arī iesim, vai ne? Jā! Paldies! Paldies, Raimon! Nu, jā, tā ir. Paldies, neizdzersi, neapēdīsi. Klasika. Tāpēc ananāsiem ir brigadieri. Mūsu profesijā ir pieņemts saņemt tipus. No? Taisnība. Tev būs lieliskā iespēja jā. Visus klātesošos aicināt uz kafiju pirmajā un otrajā stāvā. Jā, lūdzu.